Re, viss ēters ir te! No šodienas līdz pat nedēļas beigām Latvijas animācijas filmu profesionāļi piedalās lielākajā animācijas filmām veltītajā festivālā Vidusjūras valstīs – Anima Siros 2022 Siras salā Grieķijā. Šogad festivāla centrālais fokus ir Baltijas animācijas ceļš, pievēršot Smaku uzmanību mūsu reģionam un animācijas filmu veidošanas paņēmieniem. Programmā tiks demonstrētas vairākas Latvijas īsfilmas – Līzetes upītes Rīgas ceriņi, Kārļa Vītola Minotaurs, Daces Rīdūzes Puteklis, Edmonda Jansone Biza un Neguļa un Ginta Zilbaloža pilnetrāžas filma Projām. Ginta Zilbaloža, starp citu, festivālā ir uzaicināts arī kā starptautiskā un hellēnisko jeb Grieķijas filmu konkursa žūrijas loceklis. Dalība starptautiskos kinofestivālos ir fundamentāla kino veidotāju un citu nozares profesionāļu darba sastāvdaļa. Mēs esam gandarīti, ka Baltijas valstu animācijas norises kā unikālas pamana arī starptautiskajā vidē. Mums šī ir lieliska iespēja izrādīt savas filmas un izcelt gan mūsu vienojošos, gan arī īpašos atšķirīgos elementus, vairot mūsu radošo spēku atpazīstamību. Tādējādi mēs soli pa solim būvējam un stiprinām Latvijas kā animācijas lielvalsts tēlu. Tā stāsta festivāla dalībniece un Latvijas animācijas asociācijas vadītāja. Tā ir Anna Zača. Tev piedzīvis, brāli!